Valdība devusi atļauju slēgt līgumu arī par pamata trases iepirkumu. Konkursa summa milzīga – 3,7 miljārdi eiro. Tomēr, kā norāda valdība, valsts pagaidām uzņemas saistības tikai par to daļu, par kuru jau saņemts Eiropas finansējums – 165 miljoniem eiro. Katru nākamo darbu uzsākšanai būs jāsaņem jauna valdības atļauja. Tas notiek tikai tajā brīdī, kad ir attiecīgi saņemtas būvatļaujas, kad ir atsavināti attiecīgie īpašumi, kad ir pārliecība par finansējumu pieejamību. Šobrīd noslēgta arī cita līguma būvniecībai. Tomēr kopējās projekta izmaksas joprojām miglā tītas. Vai jums tas ir tapis skaidrs, cik tad beigās tas projekts maksā? Tas man nav skaidrs. Protams, ka mums ir jāvērtē, ko valdība var atļauties vai nevar atļauties. Nu, jāsaka, visus šos gadus satiksmes ministrija nav nākusi uz kabinetu un nav pieteikusi kādas citas izmaiņas, kā tikai tas, kad, man liekas, ap 16. Gadu var atrast dažādos dokumentos, bet ne kabineta ziņojumos, ka tas maksātu 1,9 miljārdi. Šobrīd ir skaidrs, ka tas tā nebūs. Aša Rādens arī sūdzas, ka projektā gadiem ilgi nav bijis neviena atbildīgā. To valdība apņēmusies mainīt. Satiksmes ministrs pavasarī soli nāk klajā ar konkrētiem risinājumiem. Būs sakārtot un mainīt tātad Rail Baltica projekta vadības schēma, pārvaldība, gan arī tiks noteikti, kas par ko atbild, un arī tiks noteikti termiņi, līdz kuram mēs ejam ar šiem Rail Baltica jautājumiem uz priekšu. Papildus jautājumam par Rail Baltica valdību šodien izskatīja arī citu jautājumu par dzelzceļa infrastruktūru. Valsts vismaz līdz 2032. Gadam neatvērs konkurencei pasažieru dzelzceļa tirgu. Tas nozīmē, ka vēl vismaz 8 gadus vienīgais pasažieru pārvadātājs būs esošais pasažieru vilciens. Nozares ministrs šādu lēmumu pamato ar faktu, ka Latvija vēl tirgus atvēršanai neesot gatava, turklāt arī nesen veiktā potenciālo pārvadātāju aptaujā interese par pasažieru pārvadājumiem Latvijā pa dzelzceļu nav bijusi liela. Krišķi Kairs, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.